Es gribētu pateikties Straujums kundzei par padarīto, par drosmi uzņemties šo kuģi, stūrēt tālāk. Es esmu pārliecināts, ka šī valdība ir tomēr ar ļoti lielu potenciālu. Ieskaitot Straujums kundzi, 8, tas ir vairākums no iepriekšējās valdības ar skaidru darbības turpinājumu katram savā ministrijā. No 6 jaunpienācējiem 2 ar lielu ministra pieredzi iepriekš. Visi jaunpienācēji ar augstu profesionālu sagatavotību un lielu praktisku pieredzi. Kolēģiem nedaudz?